Laiks steidzas un atkal ir laiks laika zīmēm. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, cienījamie radioklausītāji un skatītāji, šodien turpināsim lasīt apustuļu Pāvilu otro vēstuli korintiešiem. Sveicinu studijā Latvijas vasaras svēku draudžu apvienības bīskapu Jānu Zoliņkeviču. Sveicināt! Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu Andri Kravali. Labdien! Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu Viesturu Reķi. Sveicināti! Rīgas Meža parka un Baldonas evaņģelisku luterisko draudžu mācītāju Rolandu Veimani. Sveicināti! Un Latvijas baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku Rīgas Mateja draudzes mācītāju Pēteri Eisānu. Labdien! Lasīšu, sākot ar 5. Pantu 9. Nodaļā. Vēstule, apustuļu Pāvila vēstule, otrā vēstule korintiešiem. Tā es turēju par vajadzīgu saukt brāļus palīgā, lai tie jau agrāk noietu pie jums un sagatavotu jūsu apsolīto svētības dāvanu, ka tā tiešām būtu svētības un ne skopuma liecība. Bet to es saku, kas sīksti sēj, tas arī sīksti pļaus, un kas sēj uz svētību, tas arī pļaus uz svētību. Ik viens lai dara, kā tas savā sirdī apņēmies, ne smagu sirdi vai piespiests, jo priecīgu devēju Dievs mīl. Dievs var jums bagātīgi dot visādu žēlstību, ka jums ar vien ir pilnīga iztikšana un vēl pietiekoši paliek pāri labiem darbiem. Tā, kā ir rakstīts, viņš ir izbēris un nabagiem devis. Viņa taisnība paliek mūžīgi. Bet kas dod sēklu sējējam un maizi ēdējam, tas arī dos un vairos jūsu sēju un liks pieaugt jūsu taisnības augļiem. Tad jūs būsit bagāti visās lietās katram labam darbam. Un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Jo šis kalpošanas darbs ne tik vien novērš svētojo trūkumu, bet ir arī pārbagāts ar daudzām pateicībām Dievam. Redzēdami jūsu sekmīgo kalpošanu, tie slavē Dievu par jūsu paklausības apliecinājumu Kristus evaņģēlijam un jūsu sirsnīgo palīdzību viņiem un visiem citiem. Un, lūgdami Dievu par jums, tie ilgojas pēc jums, vērodami Dieva bagāto žēlastību, kas pie jums parādījusies. Bet paldies Dievam par viņa neizsakāmo dāvanu. Brīnišķīgi, ka Pāvils šādas vārdas raksta. Daudz mēs runājam par šo ziedošanu un varbūt pat kādiem klausītājiem liekas, ka nu pietiek. Bet man patīk, ka apustuls Pāvils šeit saka, tas nav tikai naudas jautājums. Jūs jau brāļi pagājušajos raidījumos arī to sacījāt. Tas nav tikai naudas jautājums. Vēl jau vairāk. Tas patiešām, tā ir slava un pateicība Dievam. Tā ir slava un pateicība Dievam. Bet atgriežoties pie jau lasītā, ko jūs sakat? Man patīk, tad, kad es lasīju, tad šeit var arī likt savādāk akcents 6. Pantā. Bet to es saku, un var likt, bet to es saku. Nu, Kristus to nesaka, bet to es saku, apustuls Pāvils, kas sīksti sēj, tas arī sīksti pļaus. Tā ir patiesība? Tā ir. Tas ir stūrakmens ticībai. Kas sīksti sēj, tas sīksti arī pļaus. Pamēģiniet, es šodien nerunāšu, mašīnī mamēt nerunāšu par ziedošanu, es runāšu par kalpošanu Dievam. Pamēģiniet maz lūgt, maz lasīt Bībeli, maz domāt par Dievu vārdu, un jūs sīksti pļausiet savā garīgajā dzīvē. Cilvēki domā, nu, šo mēs varētu, jā, Pāvils šeit runā par ziedošanu, bet tieši tāpat tas attiecās arī uz mūsu attiecībām ar Dievu.
Tie, kas daudz Dievu lūdz, tie, kas lasa Bībeli, pārdomā to, jo pirmajā psalmā ir teicis, svētīgs tas vīrs, kas neiet uz grēcinieku ceļa, bet kas pārdomā Dievu vārdu dienām un nākam ir svētīgs. Un tāds būs, kas stādīs pie ūdens upēm. Jā, maz tu kalpo Dievam, jā, maz tu lasi, maz lūdzi, apmeklēt Dievu namu, nu, tad arī sīksti pļausi. Jā, piekrīt, bet tāpat laikā vai tad tas nepārvēršas, jeb pareizāk teikšu tā, vai tas varētu pārvērsties par formulu, nu tad es tikai lasīšu stundu dienā, nu es gribu vēl vairāk, divas stundas, un izpelnīties Dieva svētību, izpelnīties no viņa, un tad es esmu lasījis trīs stundas dienā. Un man faktiski nu, nav tā kā vairāk nekā tam brālim, kas ir lasījis varbūt 15 minūtes. Nu, tad vajadzētu atgriezties pie korintiešiem 13. Nodaļas par mīlestību. Ja es lasu Bībeli un es lasu tur, ka tev būs savu Dievu mīlēt no visas sirds un savu prātu un visu savu spēku, un jā, es tā nedaru, es nemīlu, es nedomāju par to, ko Dievs mums ir dāvājis, ka es domāju, ka Dievs mani var krāpt, tai vieta, lai domāt, ka Dievs runā patiesību, viņš ir nekļūdīgs, un viņš saka to, ko viņš saka, to viņš arī pilda, tad pilnīgi dabīgi mēs nepļausim to, ko mēs gribētu pļaut. Bet visa patiesība ir tā, ja es to daru aritmētiski ar aprēķinu, kad es došu to Dievam, Dievs man dos to, tā var veikalā. Tā pie Dieva nenotiek. Dievs Jā. Palīdz tiem, kas viņu mīlē. Jā, kāpēc es to saku? Tāpēc, ka šodien ir, un arī tas ir fakts, sej, mācies jaunībā, ej skolā, un tu iesej sēklu, un tad vēlāk pļausi. Savā veidā taisnība, pareizi. Nebūs sējis, nebūs mācījies, ko tu pēc tam pļausi. Lapaņem skolu. Skolā cilvēks iet, un viņš rēķina, es iešu par, teiksim, par juristu, advokātu, tur labi pelna, Jā. Es tā domāšu. Bet tad iznāk, ka mans sirds nav klāt, es nemilu šo advokātu darbu. Galvenais man viņš ienāk, nepatīk. Naudu. Un rezultātā man šis darbs nevedās. Jo darbs, jebkurš darbs, kuru dari tikai naudas dēļ, viņš laiku apnīk un viņš neveicās. Jā, nu, domājot par to jautājumu, ko tu uzdevis, ja mēs paliekam šeit vēstules kontekstā, tad, acīm redzot, tā bija uzruna korintiešiem. Jo es nedomāju, ka apustuls Pāvils velk kaut kādu paralēlu ar tiem jūdeju ticīgajiem, kuri bija trūkumā, un es nedomāju, ka viņš kaut kur izsaka pārmetumu, ka tie nu ir slikti tur darbojušies, nu lūk kāds rezultāts. Nu, te ir, mēs lasījām jau 5. Pantā, ka viņš nemēģina izspiest, bet atgādina korintiešiem, jūs esat svētīti, jums ir, vai ne? Un tad, lai katrs dod arī, nu, kā sirds iesaka, kā sirds saka. Tā tad ir pamudinājums uz to. Pilnīgi pareizi, jā, mēs varētu tādu ģenerālu līniju vilkt, ka kaut kur viņa darbojās, bet nevienmēr mēs varam varbūt visus apstākļus tajā arī salikt iekšā. Protams, ja tu esi slinks vai skops pēc dabas vai kur, tad sāks darboties arī tā atgriezeniskā saite, bet reizēm, acīm redzot, ir apstākļi, kad nu, tīri materiāli varbūt to nevar tā pilnīgi salikt viens pret vienu, jo ir vide, kultūra, ekonomiskie un dažādi apstākļi, kuros tu esi ielikts, bet ja tas paliek garīgajā, tanī jomā, ko arī biskaps Jānis tikko pieminēja, jā, arī te, bet es nedomāju, ka nu, ja mēs tā varbūt kariķējām, nu, es lasīšu, Salamans saka, ka daudz lasīšana ar pie laba. Galu nepievedīs, jo es saprotu, ka ir laiks, kā Salamans saka, uzņemt, mācīties, un ir laiks to dot tālāk, lai atbrīvojās vieta kaut kam jaunam. Tad, un te tas princips varētu nostrādāt. Jā. Otra puse. Viena puse bija tā, ka
dod. Nu labi, arī mēs zinām, tiek aicināts ziedojiet. Ziedo. Piedod, brāl, tu man blakus sēd, tāpēc vienmēr es kā parauks. Zibeni novedēs, jā. Tev ir ļoti smuga žaketa. Un klausies, brāl, novelc nost to žaketu ziedo. Un ticībā tu saņems divas žaketas. Ir tāds variants, jūs zināt. Un tas ir tikai tāds ļoti piesardzīgs ar žaketu. Ir vēl tālāk arī varianti. Un brīžiem viņi arī strādā, nenoliedzam. Brīžiem viņi strādā. Brīžiem cilvēki saka liecības fantastiski, jā, ne tikai žaketu vien dabūja. Ir otra puse, piedod viesturu. Es zinu, adventisti ļaudis ir ļoti precīzi. Man vienmēr tas ir bijis kā paraugs. Vienmēr precīzi visos arī maksājumos. Jeb, jā, ja tas ir, tad vienalga mēs kling. Piemēram, tāpat, nu labi, šeit ziedojumi, jeb desmitā tiesa. Tad desmito tiesu tavās draudzēs, tas ir viss tā kā klik. Tu bez maz varētu teikt tā, ok, kopējais vidējais mēneša ienākums uz cilvēku sadaloti ir apmēram tik un tik, jo viss ir, redz, kur ir ievērojuši un dod. Un te atkal vai... Te bez mīlestības nevar. Un vai tas skaitās, ka ja Andris ir iedevis savu žaketu un gaida tagad no Dieva trīs žaketes, vai nav tas pats? Jā, es esmu devis regulāri desmito tiesu. Ja esmu maksājis to, kas ir vajadzīgi. Nu, Pāvils man prasīja ziedot, nu labi, es prasīju, nu tik es cik varēju, un es vienmēr dodu. Man tev tālu būtu jāizvadā padventies draudzēm, lai to šo te izstāstu viņiem. Viņi ar to labi. Sāk zināt, ka viņiem jāmaksā viss ir un darbojās, jā, jo... Jā, nu, dzīves realitāte ir tāda pat kā visur, vai ne? Tas ir tāds, varbūt, kādreiz... Man nepareiz priekšnēts. Visi ir cilvēki, vai ne? Un arī Andris, vai ne, tad tu teici to žaketu arī, kāds iedos un dabūs vecu žaketu pretī, apmainīs pret jauno, vai jā. Ko? Ne par to ir loģiski, ka tas princips arī šeit ietur to, ka var sakoncentrēties uz kaut ko un ieiet tajā, lūk, es došu, desmito, vai ne? Labi, es precīzi izskaitīšu, cik man desmitais arī šeit ir cilvēki, kas domā, no kā dot desmito, no peļņas vai no visa, bruto neto un tā tālāk sāk aprēķināt. Vai no dāvanas dot desmito? Jā, nu, te uzdāvina, piemēram, 100 lats. Nu, loģiski tas tavs bet ienākums, dod... citi. Kāpēc ienākums? Tā ir dāvanas. Nu, jā, bet tu jau viņu lietos, jā. Nu, te atkal tas ir, kā tu sajūties, cits saka, nē, tu jau esi nomaksājis par to desmito, tu man iedevi kādu man daļu, vai ne, tu jau nokārtoji. Katrs cilvēks tajā pieiet līdzīgi, es domāju, ka arī korintieši un viss, tāpēc Pāvils atgādina un saka, priecīgs devējs. Ne tas, kas dod pienākumu pēc, vai tāpēc, ka viņam tas nu ir, un tad viņš kaut ko dabūs pretī, šāds bizness jau nesanāk ne ar ko. Dievs jau nav, viņš saka, vai tad es esmu parādā kaut ko? Nu neko, Dievs tātad, jau nav parādā. Priecīgi devēja Dievs. Priecīgi devēja, jā. Ne regulāru, ne ekspansīvu, jeb tādu, wow, nu, emocionu. Impulsīvu devējs. Man pēkšņi ir, un es visu. Nu, arī jauki, ja kāds tā sajūtās. Man tikai aizrādīt, ka Pāvils ļoti domādams, redz, cik gari mēs kavējamies. Tātad viņa sirdī ir daudz domas par to, kā palīdzēt Jeruzālimas bada cietējiem kristiešiem. Nevienā teikumā nav minēta desmitā tiesa. To jā, arī nedrīkst nepamanīt, ja, ka Pāvils varēja minēt. Viņš pats kā jūds būdams zināja desmitās tiesas principus. Bet viņš arī zināja, un viņam tika sacīts, Kristus ir pierakstīts vismaz trijās vietās, ļoti neganti pret desmito tiesu izsakās. Ka tieši pa šitām sarunām mēs Dievu izslēdzam ārā. Mēs domājam, ka ja mēs pareizi samaksājam, mēs esam kaut ko no viņa nopirkuši. Ka mums tagad pienākās. Bet tas, kas pienākās, ir
tik cik tu sēji, tik pļauj priecīgu devēju, nevis diedelnieku, nevis prasītāju, priecīgu devēju, Dievs mī. Tad, kad Dāvalds prasīja žaketi, tu kaut kā sajauc, ka Dievs jau tevi prasītāju tik ļoti nemīlē, tu sāc diedelēt no viņa žaketi. Tad, ja viņš iedos, viņš Dievam būs tuvāks, bet tu ar savu jauno žaketi varbūt būsi vēl tālāk stapis. Ja? Es tā brīdinu, ja, ka Pāvils, un kāpēc es, tāpēc, ka šajā nodaļā kaut kā apustulis mūs vada ieraudzīt došanu mazliet no citas dimensijas. Nevis no tā pirkt pārdot, nevis no tā, ka es esmu tagad priecīgs pircējs, Dievs mīli, ka es no viņa kaut ko esmu nopircis, bet gan no tā, ka tā ir kā sēja. Un tālāk, viņš jau citās vietās ir to pasacījis korintiešiem citreiz, viens ir, kas sēj, un cits ir, kas pļaus, neuztraucies par to. Bet tā ir vienmēr katrs ziedojums. Jūdi vienkārši to, kā sakām var teica, kas dod nabagam, tas ir aizdevis Dievam. Ja? Tā ir sēja, tas nav tā, ka es kaut ko nopērku, tas nav tā, ka es tagad tos graudus iesēju, saskaitīju, cik iesēju, un tad sākšu rēķināt, jo, ja mēs runājam par sēšanu, tad tur ir viens teikums, sējējam jābūt izšķērdīgam. Jā, jo saprot, vairāk tu šķērdēsi, jo lielāka raža būs. Es saprotu, bet man, piemēram, nu neiet kopā pat arī, nu es saku godīgi, man neiet kopā arī šis vārds, došana un sēšana. Man personīgi neiet viņi kopā. Es nekad neesmu devis ar domu, ka es sēju. Nu, man viņš neiet. Bibliski pareizi. Viņš ir labs salīdzinājums. Sējais un plašāk tu sējais. Bet tik vienkārši nebūs. Ja es tev teikšu, iedod man naudu, bet es pa to iešu, es nezinu, dedzināt mežus vai kūlu. Nē. Ja? Tad tu to, saproti, tādā ziņā, ka tu to naudu ziedodams, tomēr tevī ir uzticība, ka viņa aizies labā virzē, ka viņa darīs labu darbu. Un tas ir svarīgi saprast, tāpēc sējais. Ja? Nevis šķērdētājs, nevis tāds, kas tos graudus kaut kur saber silē, un tas svarīgais ir tieši šis brīvprātības princips, ka ja tu saki, tev nepaliek pāri, ko dot, es teiktu vēlreiz, šeit nav runa, Pāvils tāpēc arī nerunā par naudu, bet par kalpošanu. Laiks, nauda, tava uzmanība, tava talanti, tava valoda, ja tas Dievam noderēs viss kārtībā, nevar teikt, ka man nav ne nauda, ne laiks, ne talanti, ne val, ne, nu nav tā, ne tad tu vairs neesi dzīves, ja tu tā saki. Vēl ņemam vērā šo pantu, bišķi arī tādā grāmatas kontekstā, manuprāt, tas šeit atsaucās arī uz to korintiešu mentalitāti un domāšanu, un arī iepriekšējās nodaļā, kur viņš arī teica, jūs esat pārbagāti visās lietās, un kaut kur viņiem liekas, nu mēs esam, mēs kaut kas esam, mums ir kaut kāds rangs starp draudzēm, mēs esam īpaši. Un šeit viņš saka, arī tad šajā izpausmē, šajā ziedošanās lietā, saprotiet to principu, ka parasti sēja ir saistīta ar pļauju, un jūs gribat bagātīgi pļaut, neiesējuši bagātīgi. Ja? Un tad viņš tāda vienkārši lauksaimniecības metafora. Un tādēļ, man liekas, viņš arī mazliet par to viņu tādu to statusu mīlēšanu, mēs kaut kas esam, mēs esam īpaši draudzi, bet tāpat laikā, kad ir reāli jāpieliek roku. Tad atkal, nu tur varbūt viens aizbildinājums vai cits, bet šeit es gribētu vēl vērst uzmanību uz Jēzus vārdiem. Man liekas, ka Kalna svēturnā tas teikums, ko Jēzus pasaka, ir ļoti savdabīgs. Viņš saka, kur ir tava manta, tur būs arī tava sirds. Ja man prasītu padomu, kā to teikt, es teiktu, kur ir tava sirds, tur būs arī tava manta, bet viņš saka otrād, kur ir tava manta, tur būs tava sirds. Tādēļ, par to es esmu tā domājis, šī panta konteksta arī par savu dzīvi un arī ar cilvēkiem runājot, kaut kas notiek, arī kā ticībā mēs kaut kur ieguldam savus līdzekļus. Pa to lietu mēs sākam degt, pat ja tā nebija, mēs sākam pa to interesēties. Tā lieta mums vairāk rūp, mums sirds ir vairāk. Un līdz ar to, es domāju, ka savā veidā, tur arī, ka Jēzus tā saka, tur kaut kas arī notiek, kaut kāds varētu teikt brīnums, ka ieguldot piemērs, Dieva valstības lietā naudu, kas reprezentē manu dzīvi, manu laiku, manu spēku, kur es esmu varbūt pat darbā traumas guvis, ja? Bet es to ieguldu Dieva valstībā kaut kādā dīvainā, nesaprotamā mums varbūt veidā, tomēr sirds vairāk tam piesaistās. Un kādreiz cilvēks saka, es negribu būt liekuls. Man sirds pie tā nav, es tad līdz ar to neieguldīšu ne savu laiku, ne savu naudu. Bet ja es saku, kur ir tava manta, tur beigās tavs sirds sekos. Jā, lūdzu. Es kļūtu saprotams, ir šis sēšanas un pļaušanas princips. Un tas ir tā
pat cilvēkam bez ticības, es saprotam, ko tu iesēji, cik tu tās sēklu ber, tik arī būs, bet vēl vairāk Pāvils kā argumentu dod pašu Dievu, kas ir dāsns, kas ir žēlistībā bagāts, kas pat jaunā tulkuma teiks ir izšķērdīgs, un patiesībā viņš nesaka tikai, tas ir vienkārši princips, kas jums būtu jāievēro, viņš saka, tā ir kalpošana, un vēl vairāk, caur šo kalpošanu tu tiec svētīts un par tevi tiek lūgts 14. Pantā un lūgdami Dievu par jums. Tad redziet, tā, manuprāt, tā ziedošana nav tikai viens no ticības tādiem izpausmēm vai aspektiem, bet kā biskaps Jānis sacīja, tas ir tiešām stūrakmenis, vai tad tava ticība ir mīlestībā, vai viņa ir darbīga, vai viņa ir dzīva, vai viņa ir saistīta ar draudzi, ar lūkšanu. Un ja vienkārši šī aspekta tavā ticībā nav, tad tu skopi pļauj. Tad tu arī nevari saņemt to, ko Dievs vēlas tev dāvāt. Un patiešām, man šķiet, man nāk vienmēr prātā līdzība par sēju. Un nevelti Kristus to saistā ar Dieva vārdu, sakot, bet sējais taču patiešām, sēja, tur, kur viņš pats skaidrs zina, ka nekas nebūs. Bet tāpat laikā viņš ir dāsns. Un tas būtu mazliet laikam neprātīgi, tā kaisīt sēklu tur, kur uz akmeņēnes augstnes, bet viņš tomēr to dara. Jā, saka vietā, nevietā. Jā. Arī savu veidu sēšu. Tieši tā. Ķēniņš Dāvids savu psalmā dziet, kas ar asarām sēja, tas ar prieku pļaus. Tiet, dārgu sēklu, nezdami sējai. Un ir jau tā problēma tā, kad es kaut ko daru, tad es domāju, kam es to daru? Es to daru mācītājām. Cik tad viņam jau visi ziedot, cik tad? Te ir jautājums, kā es to domāju. Ja es domāju, es ziedoju Dievam, es ziedoju Dieva darbam, tā ir pavisam cita attieksme. Labi, brāļi, tā ir konkrēts jautājums. Ir atšķirība ziedojumam un desmitajam? Attieksmes atšķirība. Nauda nav atšķirīga, viena un otra nauda. Bet, jā, tā jau tas desmitais ir, tā saka, tu esi nobiedēts un tev bail, ka nepieķers, tāpēc tu noliec. Tā būtu viens stāsts, bet tā desmitā no tevis arī. Ko Dievs saka Malahijas grāmatā, tas tad... Tā tomēr ir vecā derība. Jaunā derībā ziedošana ir paredzēta, ka tāpēc Dievs mūs katru ir izredzējis. Nevis tikai dažus to saprast un pārējie, tā kā tāds bars, ja? Es jums teicu, maksājiet, jūs ar maksājiet, tā kā nodokļus. Ne mēs pasakojam, ne mēs zinām, kam vai. Tā kā sāk apzināties, tā gribās maksāt lielākus nodokļus, nevis mazākus. Ja? Cik daudz laba par viņiem mūsu republikā notiek. Tad desmitā ir vecā derība šodien tas... Desmitā tiesa ir kā princips paturam jaunā derībā, bet nevairs kā naudas prasība, bet kā piedāvājums un iespēja. Proti Pāvils saka, ka sīksti sēta, sīksti pļaus, šo teikumu nevar izmest. Mēs nevaram pateikt, ja tu dod mazāk kā desmito tiesu, tu arī maz, bet tu tomēr pļausi, tas ir labāk kā nulle. Ja? Tas ir daudz labāk, varbūt nedaudz tavā dzīvē atspīdējis debesu valstību, bet tomēr labāk nedaudz nekā vispār nemaz. Piedod, ka es tā satīšu. Luterāņiem tad desmitais un ziedojums, tas... Mēs tā kā negribam tā īsti nodalīt. Jā, mēs gribētu likt vienlīdzību zīmi. Katoļiem. Es tā negribētu pavisam katoļu baznīcu teikt, bet manuprāt, piemēram, Baušļos ir, tev būs svēto dienu svētīt. Arī princips, kas parāda svētās dienas svētumu, diena, kas veltīta kungam, un manuprāt, tā desmitā tiesa ir svarīgs princips, kas tev palīdz ievērot un redzēt pareizas proporcijas. Ja tev tā nav, neviens tev nesaka, ka tev jāapmierinās ar desmito tiesu. Tu vari būt dāsnāks, tu vari būt izšķērdīgs savā žēlastībā, tā kā Dievs ir tāds, tu vari iet daudz tālāk par desmito tiesu. Un bet man, desmitais ir minimums. Manuprāt, jā. Tā ir pareizā proporcija. Viņa namam, respektīvi viņa darbam. Bet tātad ziedojums, ko Pāvils, ko mēs tagad runājam, tas ir... Es domāju, ka šeit ir tā situācija, jo Rolands sacīja, ka ir tiešām liela problēma Jeruzalemes draudze, ir nabadzība, un viņi dod, zinot, ka viņi absolūti neko nesaņems garīgi, ka tā draudze, kas vienkārši ir kā sirds, no kurienes nāk Kristus evaņģēlijs, tā ir cieņa pret to vietu un pret tiem kristiešiem, kur kristietība ir iesākusies. Tad tavā draudzē ir tāda praksa, ka regulārie, nosauksim, ziedojumi katru dievkalpojumu praktiski. Ir, jā, un pieņemsim nes desmito. Un tad tu zini, ka, piemēram, Baldonas apriņķi ir kādi nabagie,
Un tu saki, mēs savāksim tagad īpaši priekš Baldonas. Un tad nāk, katrs dod ziedojumu. Un tad redz, kur skan viss šis te sējais, dās un dod. Varbūt man, nu tā, uzreiz neesmu domājis par Baldoni, bet, ja tu man to saki, es labprāt, nu, ja man piemēram, Rolands nāk un teikt, zini, man tāda vajadzība, mēs nopietni padomātu, es iedotu to, ko es pats varu atļautos, mēs vienmēr atbalstītu. Toreiz tev pie vārdu. Jā, Rolands atnāk un saka, zini, man tāda vajadzība. Mēs, luterāņi, pirmā adventa svētdienā kolekti vācam kopā sūtīt kristiešiem uz Indiju. Ja kāds grib no citas konfesijas sazināties ar mūsu baznīcas vadītājiem, kaut 10 lati, tie indieši ir arī 10 lati, viņam liela nauda. Proti piemesties tad, kad mēs visu to sūtīsim, pirmā adventa kolekte, tāds ir tagad lēmums un aicinājums un draugs. Kas ir kolekte? Tas savāktā nauda dievkalpojumā, kā tas, ko tu sacīji. Jā, mēs viņu, jā, piedodiet. Tas ir savāktais ziedojumu trauks, pirmā adventa svētdienā tiks sūtīts uz Indiju no visām draudzēm. Kā ir baptistiem? Mīļi aicināt piedalīties. Desmitais un ziedojums. Viens ir, nu, es arī varbūt nerunāšu tā kā visu vārdā, jo mūsu draudžu sistēmā ir tā, ka mums ir draudžu autonomija, jā, un ir tas princips. Bet ir ziedojumi, kas ir katru svētdienu kolektiek vākt, un principā tā izpratne tā, ka tur ir desmitā tiesa. Ir arī īpašie ziedojumi, kas ir kādiem īpašiem mērķiem, tur ir citreiz palīdzībai kaut kādām draudzēm, kas ir trūcīgas, vai ar kādiem labdarības projektiem un tam līdzīgi. Bet ir pa to uzstādījumu kā tādu, arī skatoties no rakstiem, manuprāt, arī tādā mūsu draudžu izpratnē ir tā, ka desmitā tiesa ir laba mēraukla, Un arī izskatās, ka Jēzus nav viņu noraidījis, jo 23. Nodaļā Mata evaņģēlijā, kur viņš farizējiem kārtīgi viņus nomizoja, varētu tā teikt. Un 23. Pantā viņš tieši par desmito tiesu runā. Un viņš saka, jūs rakstu mācītāji farizēji, jūs liekuļi. Jūs dodat desmito tiesu no mētrām, dillēm un ķimenēm. Jūs tik pedantiskai lietai pieejat, ja? Bet atmeta to, kas ir svarīgākais bauslībā – taisnīgu tiesu, žēlsirdību un ticību. Šo jums vajadzēja darīt, arī to otru neatmest. Līdz ar to savā veidā viņš saka, desmitā tiesa pat pa sevi, viņi jau, tur jau nav vaina. Un šajā žēlastības laikmetā, nu, protams, ka tas te būtu drīzāk, ka mēs vecās darības pārspējam nekā. Zikas, man skan šajā žēlastības bet tā ir tā domāšana. Šajā žēlastības laikā, nu labi, mēs neko neteiksim, ka nedod to desmito, nu nevajag dot, nu labi, nu lai tas tā būtu. Tā nav ironija pret tevis, ja, bet pareiz, ko tu saki. Nē, bet tas ir par evaņģēliju, ko mēs redzam. Es teiktu, manuprāt, mūsu draudzēs ir tā izpratne, ka nav atcelts, bet pārpa visu ir Dieva žēlastība. Un arī šeit, ka Pāvils, viņš jau arī, nu, viņš tev neuzstāt kā tādu colštoku. Jā, nu, bija vai nebija? Jā, lūdzu. Jā, nu, tu jau teicu, man jau visi maksā un kārtīgi uzdod, ka tā tas būtu, bet, nu, par cik realitāte ir tāda, tāpat, tātad, mēs neesam viņu atcēluši. Tad mācās no citām konfesijām? Nu, mēs no katoļiem baptistiem mācāmies, no luteriskās baznīcas, arī, kad visu to kopā ziedojam. Nav tā, ka tas ir kaut kāds obligāts maksājums adventistu baznīcās, nebūtu, nē. Tas ir arī savu veidu tāds ticības, tavs ticības mērs, ka tu vismaz to desmito tiesu, tu atgriez Dievam, tas ir kā pateicības upurs, ar kur arī tiek uzturēta tātad baznīca, mācītāji, evaņģēlija, kalpošana, pasludināšana, un tad nāk arī ziedojumi, kuri, nu, bet netiek tā, sacīsim, varbūt kā arī te, izspiests, kā Pāvils arī saka korintiešiem, bet tas ir piedāvājums, jo ir daudz dažādas citas vajadzības, kur atbalstam arī mūsu dažas baznīcas atbalst, gan Indijas kolēģis arī, un varbūt, ka tas atliks arī caur tavu kolektu vai luteriskām nosūtīsim vēl tālāk, mums arī tas sāp. Ir dažādas šeit vajadzības cilvēkiem, tātad dod labdarībai, dod vēl projektiem dažādiem cilvēki, skatās pēc tās vajadzības, un tas uzstādījums ir vienmēr brīvprātības princips. Vai ne? Jā, nu lūdzu. Nu, jaunā derība ir daudz grūtāk nekā vecā. Lasiet, pirmā draudze pārdeva visu un atdeva visu. Par desmito te nav runa.
ir runa pa atdeva visu un atdeva visu. Un ja neatdeva visu. Un ja neatdeva visu un teica, ka atdeva, un, bet tas ir jautājums, ja teica, jo Pēters teica, vai tas tavs būdams nevarēja tavs palikt. Un mums ir jāapzinās viena patiesība. Piedod, apstāsimies te. Un vai tas arī neatiecās faktiski? Vai, labi, neatiecās, es pārāk skarbi to saku. Vai par to mēs arī, varbūt, mums ir jādomā? Tad, kad es dodu Dievam, tad savā veidā es arī domāju, o, cik dāsni es dodu. Un domādams, kad, jā, es jau desmito tiesu jeb viņam un ziedoju, bet vai tu dodi tik, un tad tālāk runāsim par sirds apņemšanos, jeb to, ko svētais gars tev ir sacījis sirdī. Mīļie, šodien tas pat viss vienalga. Vai viņš to ir runājis kā desmito, vai viņš to ir runājis kā ziedojumu, vai kā viņš to ir kā upur dāvanu, vai vēl kaut ko ir runājis. Piedod, bet tieši to, ko tu sacīji, tas ir ļoti svarīgi, Jāni, ka tad, ja tu saki, tu dod, nu tad tiešām dod, ja nē, nu paldies Dievam, ka mēs tiešām esam žēlastības laikā un ar čībiņām nenes uzreiz ārā. Ļoti jā, daudz. Jā, bet atklāsums grāmatē rakstīs, ārā paliek tie, kas mīrnu runā melus. Tad netiek debesu valstībā. Es saku, es dodu desmito. Jā, mācīties dodu desmito, bet pats nedodu. Es tikai lai labi izskatos. Problēma ir tā, ka mēs darām tā. Dažās draudzēs mums ir noteikts, piemēram, ziedojumi x svētdienu, un tad ir viena svētdiena, kā tas parasti nedēļa mēneša noslēgumā, tad tiek teikts desmitās daļas svētdiena. Tas ir cilvēki plus pie saviem ziedojumiem, ko viņi ziedojuši ik svētdienu, atnes vēl desmito tiesu un ziedo draudzē. Citās draudzēs tas nav tā noteikts, tas ir kā kurā draudze, jo draudze praktiski skaitās autonoms, un tādā citās draudzēs ir vienkārši pateikts par desmito, un cilvēki ziedo. Ir cilvēki pat, es domāju, ka tas ir visās draudzēs, kuri ziedojam uz draudze nenes, bet uzreizi ieskaita draudzes rēķinos. Tādi arī ir, un es neredzu, ka viņi daudz ciestu. Mēs mācam par to tieši šo pantu, kas te ir rakstīts, tas ir ļoti labs pants, un te ir rakstīts. Ik viens, lai dara, kā tas savā sirdī apņēmies, ne smagu sirdi, lai, vai piespies, jo priecīgu devēju Dievs mīl. Tieši par šo pantu, Rolanda, lūdzu, paskaties, kā ir oriģināla valodas. Vecajā tulkojumā mums ir savā sirdī apņēmies, 7. Pants, un jaunajā ir kā iesaka sirds? Jā, tas laikam iesaka būs vairāk. Tur ir tas darījis vārds ir tāds, ka nu, kā sirds skatās uz priekšu vai skatās, jā, iesaka. Nu, tur tā, abi divi, protams, nebūs precīzi, jo tur ir tā, ka gandrīz es varētu vienu tūkojumu teikt, kā pareģo sirds. Jā. Arī tas, nu, protams, tas skan jocīgs tas vārds, bet tur ir tā, kā saka priekšā sirds. Jā. Tas noslēgums ir skaisti, grieķiski, ja tos vārdus nemaina, tad ir priecīgu devēju mīl Dievs. Ah, nu jā, tāpat vien arī jā. Tas priecīgu ir tāds dzīves. Bet ko es gribēju pieminēt tikai vēl pie šī, pa to sēšanu pļaušanu, redz to jau var mēs šodien tai pasaulīgā domāšanā vispār nesaprotam, ka sēju ko? Savu laiku, savu naudu. Vai tas nozīmē, ka pļaušu līdzīgi lielāku laiku, lielāku naudu? Nē, te ir teikts, pļauja būs, ja tas, kam tu būs palīdzējis, paslavēs Dievu, nevis tevi. Iedomājies, cik jocīgi, nevis tev viņš teiks paldies, divas reizes Pāvils to šeit ir atkārtojis, bet viņš paslavēs Dievu, tevi varbūt uzreiz jau aizmirsīs. Un ja tu sapratīsi, ka tas ir brīnišķīgi ienākusies tava nauda, tu esi brīnišķīgi lietu dabūjis, tad tu dosi arī vairāk kā desmito tiesu. Precīzi, es ar to desmito tiesu tieši gribu, lai ka tā nav tāda lieta kā skaitīšana, tā ir tāda lieta kā, ja tu dzīves veidu sakārtos pēc Dieva kārtības, tev atliks trešdaļa pāri no saviem līdzekļiem, jā. Un tu neraudāsi. Jā. Bet te tas, tā sēja ir, ja kāds slavē Dievu nevis mani, nevis naudu dod, bet jā. Slavu Dievam. Paskatieties, 10. Pants, izlasīsim vēlreiz. Bet, kas dod sēklu sējējiem un maizi ēdējiem,
tas arī dos un vairos jūsu sēju un liks pieaugt jūsu taisnības augļiem. Tas ir par ko tu, Jāni, pašā sākumā runāji. Tad jūs būsit bagāti visās lietās, katram labam darbam, un tā mēs panāksim, ka Dievam tiks dota pateicība. Bet jūs saprotiet, desmitais pants faktiski apliecina to, arī Pāvils saka, paliek spēkā Malahijas grāmatas, teiktais to, ko Dievs sacīja Malahijas grāmatai, dod desmito. Es drīkstu iesprauties, jo bija runa par nu, pirmo draudzi, par mācekļiem, kas deva visu. Un apustuļu darbos vairāk kārt ir uzsvērts, kas raksturo mācekļus. Viņi tad ir ieredzēti, vienprātīgi iet lūkšanā, lauž maizi. Un kas vēl ir pateikts? Viss viņiem bija kopējs. Un tas, ko Rolands saka, nu, kas tad ir tas kopējs? Tas ir laiks, tā ir kalpošana, tā ir misija, tas ir draudzes budžets. Tad ir kaut kas vairāk, jo, nu, es gribētu teikt, cilvēks, kas ticībā var iegājis, viņš var tiešām, nu, tā ar desmito tiesu atpirkties un neiet tālāk, ja? Viņš var palikt pie šī principa, bet priekš viņa, priekš tās žēlastības stāvokļa, Dievs gaida vairāk. Ir jālīdzinās Dievam, kas ir izšķērdīgs, kas ir žēlsirdībā bagāts, kas patiešām nu, grib svētīt bagātīgi un arvien vairāk un vairāk tavs dāsnums, tava došana atspoguļo Dievu, ja? Un tas jau kļūst par taisnības darbu. Mhm. Tu aizlūdz, tu stiprini citas draudzes, pat negaidot atpakaļ, bet Dievs tev pamudina to darīt un tu atrodi prieku to dot, jo Dievs ar to tevi iepriecina. Ja? Svētīgāk ir dot, taču nekā ņemt. Nu, ka mēs arī to pirmo apustuļu draudzi pieminam, tad ļaujiet arī man paturpināt par to tēmu. Jo arī 13. Pants arī te runā par to, ka cilvēks slavē Dievu par jūsu pakļaušanos tam, ko sludināt. Un kā tad arī pirmajos gadsimtos tā sludināšana gūtos augļus? Ne jau tādēļ, ka bija tik brīnišķīgi retoriski skaidra vēsts, jā, bija daži izcili retoriķi, bet tur bija kaut kas cits, kas lika vēstī ieklausīties. Tas bija dzīves veids, kas bija pamanīts. Un tajā bija dāsnums, tajā bija šī nepiespiestība. Pagāni apkārt, viņi bija dāsni ar savu miesu, bet skop ar naudu. Kristieši turpretī bija dāsni ar savu materiālo dzīvi un skop ar savu miesu. Un apkārtējā kultūra viņi to pamanīja. Viens no imperatora vēstniekiem raksta atpakaļ imperatoram vēstuli, skaidrojot, kas tie tādi kristieši ir. Un tur arī viens teikums, kas pasaka, viņi rūpējas ne tikai par savām, bet arī mūsu atraitnēm. Ja, kur parādās tas viņu nesautīgums un dāsnums. Un tad cilvēkiem rodās jautājums, a, kas ir šie ļaudis? Kāpēc viņi tādi ir? Un tajā mirklī tad nāk sludinātāji, viņi ver vaļā mutu un viņi sludina un stāst, uzreiz cilvēki gatavi klausīties, saprast, ne tādēļ, ka vienkārši tā vēsts pat pa sevi un tas arguments tik ļoti aizgrābjoši, bet viņi ierauk dzīves veidu un viņi saprot, kas tas ir. Jā. Un mums vajag skaidrojumu. Kontekstā ar šo 13. Ko tu minēji, Rolandu, lūdzu paskaties. Tie slavē Dievu par jūsu paklausības apliecinājumu Kristus evaņģēlijam. Faktiski, nu šeit pēc vecā mēs saprotam, tie slavē Dievu par jūsu paklausību Dieva gara balsī, jeb to, ko Dievs ir sacījis uz attiecībā uz ziedojumu, un cilvēks ir paklausībā devis. Tur tā ir, jeb tur ir savādāk. Sarežģīts vārdu sakārtojums. Es baidos tā tik braši, tā, tur tik daudz vārdu salīdzis. Piekrist arī Kristus evaņģēlijam, tas grieķu vārds, ka jūs runājat līdzi un piekrītat. Jānoslēdz šis raidījums un tieši pie šī aspekta, ka mēs arī apstātos. Es, brāļi, pilnīgi piekrīt Dievam, it īpaši jaunajā derībā, kalpot ar noteikumiem, sastādīt. Nu, mēs jau redzam. No 10 tika pārvērst 600, cik tur, 60 ir cik bija. Tas nestrādā. Ne uz mani tas strādā, ne uz, es zinu, uz jums, brāļi, no nestrādā. It īpaši došanas jautājumā ar striktiem noteikumiem, tas nestrādā jaunajā derības laikā. Tur ir vajadzīga izpratne. Un man patīk šis 13. Pants, kur Pāvils tik ļoti labi to pasaka redzēdami, tie, kas saņem šo ziedojumu,
jūsu sekmīgo kalpošanu, tie slavē Dievu par jūsu paklausību. Es to esmu teicis un saku saviem draugiem, paziņām, tiem, kuri arī ir ziedojuši Kristīgā radiodarbā. Paldies par jūsu paklausību, ka jūs esat devuši vienalga cik lielu summu. Jo tas, ka viņi ir paklausījuši, tālāk tas apliecinās tālākā darbā. Precīzi tas pats, un tas viss vienalga, kā to nosaucam. Desmitā, ja kāds grib kā desmito, labi, sauciet kā desmito. Es personīgi zinu to pēc savas pieredzes. Tas nav atcelts. Nu, viņš ir, tas princips ir. Desmitās tiesas princips viņš ir. Vai tur tālāk ir, vai tas ir, man uzdāvināja dēliņš, mazdēliņš, ja vienalga kāds uzdāvinājis 5 latiņas sakrājas ir, un vai man no tā arī jādod tam kungam, tas ir savādāk. Vai tur, man liekas, ir tās dilus un mētras un viss pārējais. Ja? Bet ja tas kungs saka man tālē, tev ir vajadzīgs dot, un es to zinu, situācijas, kuras esmu paklausījis, un es arī zinu par nožēlu, man ir skumi, kuras neesmu paklausījis. Un skumi. Un ziniet, man ir jāsaka, Rolands jau minēja tur arī piemērs no draudzes, tāpatās viņš tiek paņemts projām. Jeb, tev viņa nav. Un nu jau mūžībā aizgājušais Laimons, kā viņam bija uzvārds? Rudzīts. Atceros, man jaunībā sen teica, tāli, ja tu atstāji desmito savā kabatā, tad tā desmitā iztais caurumu tavā kabatā, kad tev pazūd arī tava naudiņa. Un tas ir fakts. Un mēs jau varam teikt, nē, kungs, man ir žēlstībā dod un tā apmēram plūst. Bet iedomājieties, ja Dievs tā apmēram plūst iepratī mani. Nē, man, kungs, es gribu, ka tu man katru dienu par mani rūpējies. Es gribu, ka tu man katru dienu dod gan veselību, gan prātu, gan visus apstākļus. Un, kungs, lai tu man katru dienu dod apsardzību, savus eņģeļus visapkārt. Kungs, es gribu to, es gribu, un kungs, tu taču esi apsolījis, ka tu būsi līdz pasaules galam ar mani. Jā un āmen, es to gribu. Un, mīļie, ir taisnība. Mēs esam četru algu attālumā no nabadzības, jeb no zupas virtuves. Tas ir fakts, padomājiet. Un ja tas kungs nerūpējās, tad mums nekā, un kā rūpēties? Regulāri. Un te ir tas, vai es regulāri tam kungam saku paldies, pareizi, ko Jānis sākumā teica, vai es regulāri tam kungam saku slava tev, Dievs, ka es šodien varu lasīt tavu vārdu un par to domāt, vai es regulāri to daru katru dienu. Un tad arī es esmu pārliecināts, es fantastiski baudīšu to, kas te ir rakstīts. Un ne aiz aprēķina, bet aiz vēlmes, ko to darīt. Lai Dievs jūs bagātīgi svētīs, skatos viesturs svin jau 18. novembri. Visu nedēļu. O, visu nedēļu tev svēt. Jau no Lāčpaišdienas. Novēlējums arī brīnišķīgi atpūtu un svētīgus dievkalpojumus. Cienījamie radioklausītāji, lai Dievs jūs arī bagātīgi svētī. Arī šajā jomā pateiksimies Dievam, ka mēs varam dzīvot valstī, kurai neiet pāri ne dabas katastrofas, ne kari, kur mēs varam brīvi dzirdēt evaņģēliju vēst gan televīzijā, gan radio, gan internetā, visur plūst. Pateiksimies par to. Un vērtēsim to. Un kā pateicība, man patīk, kā Salmans, piedošana ne Salmans, bet Dāvids par to saka, kā pateicība mēs nesam. Es gribu nest pateicības upuru.
un maz es esmu to darījis, bet tad, kad kaut kas īpašs ir, nu, piemēram, tas kungs man ir brīnišķīgi dziedinājis. Tas kungs man ir īpaši uzklausījis man lūkšanu, kur es neesmu bijis pelnījis. Viņš ir apžēlojies par mani. Un kāda ir tā mana īpašā pateicība? Es nesaku, ka vienmēr vajadzīgs uzreiz tam kungam atskaitīt naudiņu. Bet, nu, padomā, kur tu varbūt var kalpot, kur tu varbūt var aiziet un palīdzēt kādam nabagam. Ja tu to nevar, varbūt tu var īpaši pateicības upuru nest tam kungam. Un jūs piedzīvosiet fantastisku slavu. Visi slavēs to kungu. Slavu Dievam, lai Dievs jūs svētī bagātīgi. Visu labu.